Nu tad es sāku, jā, čau, Tom. Nu tāds jautājums, kas ir laime? Mana laime ir daba. Es uzskatu, ka laime ir tas, ka cilvēks piepilda savas vēlākās sapnes. Šokolāde un sieviete. Laime ir dzīve priekšā. Laime ir lāce, ir sieviete. Un to mums māca vidē. Man viss kaut ko laimē. Mana laime. Sastāv no daudzām manām laimīm. Nē, kur tu laime būtu vispār, ka viņa pārkārši katram cilvēkam pēc savu. Laime ir jautskībā. Mana laime ir mīļotie cilvēki. Nu, laime ir tas, ka viņš laikam tāpēc laime. Laime ir dievi. Mana laime. Laime ir eizarā. Mūsu laime ir ģimene un draugi. Laime dodas domāte. Laime ir tas, kad tu sēdi krēslā un nevienam ne tev jautājot, ne prasot, tev meiteni vienu augstu aliņu. Jā, tā man ir vismaz laime. Es jūtos laimīgi, jo man dzīvē pagaidām ir viss, ko es vēlos. Mēs esam laimīgas, jo mēs esam kopā. Es jūtos laimīgas, jo man vārnīgi dzīvē. Jā, es jūtos laimīgas. Es esmu laimīgi, jo man ir, manuprāt, pašlabākie daudz patāli. Jā, mēs esam laimīgi, jo pazīkās sevi! Daudz pusavis visportotiem Tomiņam pasaulē! Tom, daudz laimes to dzimšanas dienā! Cerams, ka viss piepildīsies kopā, to esi ieklānojis! Un cerams, ka vēl daudz, daudz gads būsim pazīstami! Daudz laimes, prieku, draugu, prieku, paļus, un palīgi dzimšanas dienā! Tadā! Krīsta beidz ūsiņas rādīt!